Rēzeknes valsts pilsētas vadītājs Aleksandrs Bartaševičs par trūkumu nevar sūdzēties, atšķirībā no paša vadītās pilsētas, kurai šobrīd jādomā, kā savilkt jostas, lai izdzīvotu. Rēzeknē kā pirmais solis bija izziņota pabalstu un atvieglojumu griešana. Uz jautājumu, vai mazinās algas arī domniekiem, mērs atbild, ka viņš līdz gada beigām ziedošot savu algu sociālo pabalstu izmaksai. Jūs tad uzturēs sievu un sieva savukārt saņems naudas? Nu, nav obligāti, ka sieva man uzkrājumi ir. Pilnīgi pietiek, lai sevi uzturētu. Bartaševiča deklarācijā par pagājušo gadu norādīti uzkrājumi 22 tūkstoši eiro, bet viņa sievai Olgai un brālim Mihailam pieder būvuzņēmums Latgalija, kas līdz šim pavasarim bija arī dalībnieks pilnsabiedrībā Latgales būve. Iepirkumu uzraudzības biroja datu bāze liecina, ka pēdējo 5 gadu laikā abas kompānijas ieguvušas domes pasūtījumus par vismaz 19 miljoniem eiro, taču te arī sarežģījumi saistībā ar objektiem, ko finansēja no Eiropas fondiem. To uzraugiem radušās aizdomas par iespējamu interešu konfliktu. 5 projektos no īstenošanā esošajiem projektiem 5 projektos ir apturēti maksājumi, tad mēs neveicam šos ten maksājumus, pamatojoties uz to, ka pastāv būtisks šis ten interešu konflikta risks, iespējams interešu konflikta risks, un attiecīgi ņemot vērā to, ka mums aģentūrā ir nu, tā saucamā nulles tolerance pret dažādiem interešu konfliktiem, pret krāpšanas riskiem, tad balstoties uz to mēs maksājumus arī neveicam. Uz doto brīdi apturēto maksājumu summa ir apmēram 3 miljoni. Piemēram, gandrīz 1 000 000 eiro no fondiem nav atgriezies pilsētas budžetā par Kaušu ezera apkaimes uzlabošanu, ko veica Latgalija. Maksājuma ieturēšana sākusies pirms 2 gadiem, pakāpeniski noslēdzoties vienam projektam pēc otra un attiecīgi arī augot pieprasītajai, bet neizmaksātajai summai. Pērn kārtējā konkursā šajā reizē par bērnu dārza rotaļa atjaunošanu ar ERAF atbalstu uzvarēja Latgalija ar 1 000 000 eiro vērtu piedāvājumu. To redzot, Centrālā finanšu un līguma aģentūra pašvaldību jau laikus brīdināja par riskiem neseņemt atbalstu. Un attiecīgi visas nākamās darbības bija pašvaldības lēmums, un šim projektam mēs neesam izmaksājuši ne no fonda daļas, ne no valsts budžeta, nu, respektīvi nekādu publisko naudu vispār. Jā, jo mēs redzam, ka viņi ir noslēguši šādu līgumu, kur mums nav pārliecības, ka nav attiecīgi šis ten interšu konflikts. Bet šajā pavasarī darbi tik un tā tika uzsākti. Tagad būvnieki bērnu dārzu pametuši pusratā, jo pašvaldībai nav naudas, lai norēķinātos par darbiem. Bet izglītības iestādes vadītājai žēl par to, ka nu jau gadu bērni izmitināti mazās telpās citās iestādēs un nav zināms, cik vēl tas būs ilgi. Šobrīd nav arī zināms, kad un kā varētu noslēgties pārbauda par iespējamo interešu konfliktu. Tāpat kā vai tā ir saistīta ar pērnu rudenī notikušajām Eiropas biroja krāpšanas apkarošanai jeb OLAF izmeklēšanas darbībām 3 dienu garumā Rēzeknes domē. Pilsētas mērs neuzskata, ka viņa ģimenes biznesa dēļ zem sitiena palikta visa pašvaldība. Mēs varam pieņemt arī to, ka Rēzeknes dome tik ļoti plaši ir atvēzējusies uz dažādiem būvdarbiem, varbūt arī tādēļ, lai jūsu ģimenes uzņēmumam būtu darbs un ienākumi, lieli ienākumi. Nu, jūs gribat, lai es kaut kā to versiju neapstiprinātu? Nu, es arī neapstiprinu, ja tā ir jūsu versija, nu, tad un jebkura cita cilvēka, viņš var tulkot to situāciju, kā viņš grib. Manuprāt, svarīgi, lai būtu ievērots tas likuma ietvars šajā procesā. Ne tikai apturētie maksājumi no fondiem radījuši robu pilsētas budžetā. Pašvaldība to lāpīšanai lūgusi vairākus aizdevumus. Tomēr likums tā ir liedz izsniegt jaunus aizdevumus. Rēzekne jau sasniegusi aizņemšanās griestus, kas ir 20% pret ieņēmumiem. Jau kopš māja pilsēta kavējusi maksājumus aptuveni 1 000 000 vērtībā. Mērs norāda, ka pie naudas trūkuma vainojama gan minimālās algas celšana, gan kredītprocentu pieaugums, gan siltuma enerģijas izmaksas. Šie apstākļi gan lielākoties bija paredzami, un tie ir līdzīgi visās pašvaldībās. Tomēr šādas problēmas ir tikai Rēzeknei. Vienkārši mums tas pilsētas uzlabošanas process bija diezgan saspringts un varbūt vairāk saspringts nekā citas pašvaldības, tāpēc arī mēs nonācām ātrāk nekā citas pašvaldības pie šīs situācijas.
Šonedēļ Rēzeknē tika spriests, ka tai būtu nepieciešami papildus 5,7 miljoni eiro, tai skaitā 1,3 miljoni uzturēšanas izdevumiem, bet 4,4 miljoni investīciju projektu pabeigšanai. Viens no projektiem, kura pabeigšanai nepieciešams aizņemties, ir rekreācijas jeb spā centrs pie Koušu ezera. Ēkas un tās apkaimes izbūves izmaksas pieaugušas no sākotnēji plānotiem 8 līdz 12,5 miljoniem eiro. Tiesa gan nu jau trešo gadu pašvaldība nesekmīgi mēģina atrast nomnieku spā kompleksam un uzņēmēju, kas tam blakus varētu uzcelt viesnīcu. Šonedēļ kārtējā izsola beigusies bez rezultāta. Man liekas, ka domas priekšsādātājs, kurš ir tieši atbildīgs par budžetu, bija domājis tā, ka nauda šī ienāks, pārdosim īpašumus, ienāks pārdales finansējums no iedzīvotāja ienākuma nodokļa, un tad lēnām ar visām šīm saistībām varēs kaut kādā veidā norēķināties šo trauksmi neceļot. Bet tomēr tas tā šobrīd nav izdevies. Finanšu ministrija nav atbalstījusi aizdevumu prasīšanu, tāpat tā aicina pilsētu pārskatīt savus ieņēmumu un izdevumu pozīcijas un atteikties no jauniem investīciju projektiem, kas aizvien ir plānā, piemēram, kultūras nama atjaunošana. Bartaševičs intervijas laikā apvaino ministriju, ka tai esot speciāla attieksme pret Rēzekni. Tikmēr finanšu ministrijā bažījies par to, ka pašvaldība jau veidojot budžetu, tajā nav ielikusi visus paredzamos izdevumus. Šobrīd, ja pašvaldība janvārī ir lēmusi par to, ka tiek palielināta atlīdzība, tad mēs redzam, ka gluži pilnā apmērā šie izdevumi nav ieplānoti budžetā, kas pēc būtības ir diezgan rupšs likuma pārkāpums. Bet mums šobrīd ir bažas par to. Protams, mēs esam lūguši valsts kontroli arī veikt ārkārtas revīziju, lai jau pārliecināties par tiem faktiem, kādi tad ir šobrīd uz vietas. Pārkāpumi saistībā ar budžeta izveidu var maksāt amatu pilsētas mēram vai pat visai domei kopumā. Vai tā būs, atbildīgais ministrs vēl nesaka, uzsverot, ka strādās īpaša komisija, kas pieprasīs Rēzeknē visu nepieciešamo informāciju un to juridiski korekti izvērtēs lēmuma pieņemšanai. Jau iepriekš es varu pateikt tā, kā bija, ka nu, tā nevar turpināties un tā vienkārši valdība dot naudu caurā laiva nevarēs. Tad kādam būs jāatbild un rīcība būs, un mēs, nu, teiksim tā, nebūs ilgi jāgaida. Varbūt vajag pašam atkāpties ātrāk? Neplānojam.